Dienu visiem! Esiet sveicināti preses konferencē, kurā informēsim par šodienas sadarbības sanāksmē izskatītiem pārrunātiem jautājumiem. Sākam preses konferenci. Lūdzu vārds ministra prezidentam Krišānam Kariņam, jaunā vienotība. Paldies, labdien visiem! Mums valstī ļoti laba tradīcija, ka reizi gadā ministra kabinets rīko izbraukumu sēdi kaut kur pa Latvijas reģioniem. Pēdējos divus gadus Covid dēļ mēs to neesam varējuši darīt, bet šobrīd mums, paldies Dievam, šāda iespēja ir, un mēs esam izvēlējušies, kad šī gada izbraukuma sēde notiks rītdien Ludzā. Kāpēc Ludzā? Pirmkārt, mēs tagad Latgalē pēdējās reizes neesam bijuši, bet vēl jo vairāk ņemot vērā ģeopolitisko situāciju jau 6 mēneši kopš karš plosās Ukrainā, kur Krievija brutāli ir agresora valsts. Mums šis novads robežojas gan ar Krieviju, gan arī nedaudz ar Baltkrieviju. Tur arī ir izstrādāts jau ilgstoši ārkārtas stāvoklis saistībā ar Baltkrievijas robežu. Mēs, kā valdības locekļi, noturēsim mūsu kārtējo valdības sēdi šajā jaukajā pilsētā un, protams, vēršot īpašu uzmanību jautājumiem, kas saistās ar reģionu, īpašajā gadījumā ar pierobežas reģionu attīstību. Tas ir gaidāms rītdien. Šodien sadarbības sanāksmē mēs pa ļoti daudzām tēmām runājām, pa ļoti daudz ko arī vienojamies. Es vēlos uzsvērt vienu tēmu, kas ir, manuprāt, ļoti aktuāli, proti šīs Krievijas agresīvā kara laikā, aizvien ir Krievijas pilsoņi, kuri šķiet diezgan brīvi pārvietojās par Eiropu, laikā, kad Krievijas valdība ne tikai uzbrūk kaimiņu valstī Ukrainai, bet tieši ar ļoti ļauniem vārdiem aprunā un cenšas degradēt vai slikti izteikties par tiem pašiem rietumiem, tai skaitā par Eiropas Savienību un, protams, par Baltijas valstīm un Latviju. Un šādā sakarā mēs jau sen sapratām, ka tas nav morāli pieņemam, ka šie cilvēki tik brīvi pārvietotos par Eiropas Savienību, par Latviju. Mēs jau kopš kara sākuma faktiski esam līdz minimumam ierobežojuši kādu vīzu izsniegšanu Krievijas pilsoņiem, tur ir tikai izņēmumu gadījumi, kā tāda ir līdzīga ar termiņu uzturēšanās atļaujām, bet tagad ir jautājums par tām termiņu uzturēšanās atļaujām, kuras jau agrāk ir iesniegtas, viņas ik pa 5 gadiem ir iespēja pagarināt, un līdz šim mūsu valstī bijusi kārtība, ka nāk pagarināšanas iespēja. Principā šīs termiņa uzturēšanās atļaujas tiek pagarinātas, izņemot, ja ir iemesls nepagarināt, un mēs jau agrāk bijām idejiski vienojušies, ka šī kārtība būtu jāmaina uz to, kad principā neizsniedz vai nepagarina šīs termiņa uzturēšanās atļaujas Krievijas pilsoņiem, izņemot, ja ir kāds ārkārtas iemesls, kāpēc viņas vajadzētu pagarināt. Un līdzīgi arī bijis runa par pastāvīgām uzturēšanās atļaujām tiem Krievijas pilsoņiem, kuriem arī ik pa laikam nāk, kas saka, tāda kontrole, pārbaudes, vai šie cilvēki dzīvo Latvijā un tā tālāk, un šeit arī mums prasības būtu jāveido stingrākus. Mūsu mērķis ir panākt to, kad agresoru valsts pilsoņi, kuri atbalst šīs agresoru valsts rīcību, neatrastos mūsu valsts teritorijā. Un šodien mēs vienojamies jau tālāk par ļoti daudzām detaļām, un ka nākam nedēļa ministra kabineta sēdē iekšiet ministri virzīs attiecīgos normatīvo aktu grozījumus. Tātad soli par ļoti skaidram solim mēs panāksim mūsu valsts drošību aizvien labāk, mēs turpināsim ieguldīt mūsu aizsardzības struktūrās, mēs turpināsim stiprināt mūsu iekšējās struktūras, un mēs arī, protams, sakārtojam to, ka tie cilvēki, kuri atrodas un uzturas Latvijā, ir cilvēki, kuri ir ne tikai draudzīgi pret mūsu valsti, bet kuri neatbalst un nepropagandē Krievijas brutālo agresiju Ukrainā. Paldies! Es paldies, lūdzu vārds Saeimas konservatīvo frakcijas priekšēdātājiem Krišānam Feldmanam. Labrīt, labdien, cienījamie skatītāji un klausītāji. Jā,
Šodien viens no galvenajiem jautājumiem būtībā bija par termiņu uzturēšanās atļauju un pastāvīgu uzturēšanās atļauju režīma iespējamo maiņu, kas konservatīvajiem ir pietiekami būtisks jautājums, un tā arī aktīvi interesējāmies par to, cik ātri sadarbojoties iekšlietu ministrijai kopā ar deputātiem, ar frakcijām, kas ir pārstāvēts valdošajā koalīcijā, varētu nonākt līdz risinājumam, kas apmierina vismaz valdošo koalīciju. Nu, piemēram, attiecībā uz termiņu uzturēšanās atļauju pagarināšanu, nosakot, ka iespējams ir nepieciešams veikt arī valsts valodas zināšanu pārbaudi, gadījumā, ja jau ir bijusi to izsniegta, iespējams, tas būtu tas virziens, kurā iet. Un tāpat arī skaidrs, ka mums ir organizācijas satraukums par vairākiem desmitiem tūkstošu pastāvīgo uzturēšanās atļauju turētājiem, kuri visticamāk ir diezgan droši zināms, ka ir Krievijas federācijas pilsoņi, tā skaitā lielā mērā apmeklē arī Krievijas federācijas vēstniecību un citas diplomātiskās iestādes savā laikā Latvijas teritorijā, lai nobalsot par Putinu, par Putina politisko spēku Krievijā, un ka man jāatgādina, ka konkrētās personas vadībā minētā valsts ir atzīta par terorismu atbalstošu valsti arī Saeimā ar Saeimas lēmumu. Mēs saņēmām solījumu, ka visas puses, tā skaitā iekšlietu ministrija ir gatava sadarboties, lai jau nākamajā nedēļā varētu valdībā lemt par konkrētu likumprojektu, ko sūtīt uz Saeimas sēdzamības kārtībā izskatīt arī Saeimas atbildīgā komisijā. Vēl viens jautājums, kas ir īpaši aktuāls saistībā ar enerģētisko neatkarību, un arī šodien tika apspriests par procesu virzību, lai vienam vai vairākiem sašķinātās gāzes termināla projektiem piešķirtu nacionālo interešu objektu status Latvijā. Mēs jau zinām, ka nav pilnīgas pārliecības, un arī šodien medijos ir izplatīta ziņa uzņēmiem, ka nav pilnīgas pārliecības par gāzes piemību. Līdz ar to mums šis jautājums ir būtisks ne tikai šai ziemas sezonai, kas būs visai smaga, bet arī jau gatavojoties uz nākamā gada apkurss sezonu, kurai mums vēl ir laiks šobrīd ātri sperot soļus, nonākt līdz kaut kādam risinājumam šajā sakarā. Ir nedaudz žēl, ka laika posmā no maija līdz šodienai nav izdevies nekādas lēmumas valdībā pieņemt attiecībā uz sašķinātās gāzes terminālu tādu konceptuālu būvniecības atļaušanu vai birokrātisko procesu atvieglošanu vienam vai vairākiem projektiem, un mēs ceram, ka jau jaunedēļ arī varētu tikt lēmts, vismaz hipotētiski, par šādu iespējamību. Un tas arī būtībā svarīgākais, ko vēlējos šodien teikt. Paldies! Liels paldies, un lūdzu vārds Saeimas attīstībai par frakcijas priekšsēdētājiem Jurim Pulcem. Jā, labdien! Ļoti cienījamie plašsaziņas līdzekļu pārstāvji. Es jau apjuku, vai man nav jāsaka labrīt, bet es saprotu, ka tomēr labdien vai varbūt pat labvakara, atkarībā no tā, kurā dienā es un kurā laika joslā mēs atrodamies. Tas, kas attālināts preses konferences priekšrocība, mēs jau patiesībā nezinām, kur katrs cilvēks, kas mums pieslēdzies, atrodas. Tātad labdien. Es gribēju uzsvērt trīs lietas. No šodienas sanāks, tiešām rītā ir ļoti nozīmīgs notikums. Ministrs kabinetam ir izbraukuma sēde Ludzā, Latgalē, un tā ir ļoti laba tradīcija. Patiesībā tas ir veids, kā valdība pirmkārt var patiešām dot iespēju lokāli uzrunāt tās problēmas, kas noteiktā Latvijas vietā ir svarīgas, tikties ar pašvaldībām, ar uzņēmumu organizācijām, kas tur strādā, saņemt viņu komentārus par to, ko viņi domā
par valdības iecerēm attiecībā uz reģionāla attīstības problemātiku. Un skaidrs, ka izaicinājumi tur ir lieli, par to nav šaubu. Latvijā pastāv liela reģionāla nevienlīdzība ienākumos. Mums īpaši Latgales reģions šajā ziņā ekonomiski ir nedaudz atpaliek, bet tā patiesībā ir jāplūko kādā attīstības iespēja. Un te ir svarīgi, lai rītdien valdībā diskutēt par šiem jautājumiem, tiktu uzturēts varbūt pats svarīgākais aspekts reģionālās attīstības plaisas mazināšanai. Skaidrs, ka reģionālās attīstības plaisas var mazināt tikai privātas investīcijas, īpaši ražošanā, reģionos ne valsts, ne pašvaldība ieguldījumi nebūs tik būtiski, ja tie vienlaikus nestimulēs to, lai privāti uzņēmēji ienāktu un veiktu ieguldījumus. Un šobrīd tas ir īpaši svarīgi Latgalē, tikai Latgalē, arī citos novados, kas robežojās ar Krieviju un Baltkrieviju, ka ieguldījumi šajās valstīs un tradicionāli bijuši arī no šīm valstīm šajā reģionā, šajos reģionos, un ir ļoti būtiski, ka mēs spējam palīdzēt reģioniem piesaistīt privātā sektora investīcijas no visas pasaules. Primāri, protams, no Latvijas uzņēmējs, kas jau strādā Latvijā, Latvijas un ārvalstu uzņēmējs, kas varētu veikt ieguldījumu šajā reģionā attīstīt rūpniecisko ražošanu. Ir daudz labas ieceres, gan vides aizsardzības reģionālais ministrijai ir programmas, kas to stimulēs, gan ekonomikas ministrijai ir pietiekami ātri tas jāiesāk, Eiropas fondu periods ir sācies. Šis ir mirklis, ka visām programmām ir jābūt gatavām, lai uzņēmēji varētu iegūt nepieciešamu atbalstu investīciju veikšanai. Tagad par divām jau iepriekš pieminētām tēmām, gan premjers, gan Feldmankungs uzsvēra imigrācijas regulējumu. Patiešām ļoti saturīga debates šodien koalīcijā par šo jautājumu. Ir skaidrs, ka ir morāli nepieņemami, ka cilvēki varētu, kas ir agresori valsts pilsoņi, varētu turpināt atpūsties Eiropā, īpaši mūsu valstī, kas gal galā tik skaidri un precīzi ir norādījis savu pozīciju iepratim tam karam, agresīvajam karam, kas notiek Ukrainā, un regulējums attiecībā uz to, kā Krievijas pilsoņi savu atpūtas laiku izmanto, ir vietā. Vienlaikus ir skaidrs, ka ir jābūt arī tādam regulējumam, kas nodrošina iespēju personām, kas ir apdraudētas Krievijā vai Baltkrievijā, turpināt dzīvot Eiropas Savienībā, saņemt nepieciešamo aizsardzību, un arī ir jāvērtē tas, vai visas tātad, cilvēku tiesības šajā situācijā tiek ievērotas, īpaši, piemēram, tiesības uz privāto dzīvi, uz personisko dzīvi un tam līdzīgi. Bet diskusija bija ļoti saturīga, daudz labas idejas, ir vienošanās par to, ka iekšlietu ministrija strauji virzīt priekšā ar likumu priekšlikumu, lai regulēšu jautājumu, ņemot vērā šodien diskusijās izskanējušos arguments arī no koalīcijas partneriem. Un otrs jautājums ir par sašķidrinātās dabas gāzes terminālu. Šodien tiešām bija diskusija par šo tēmu atkal koalīcijas padomē, ļoti svarīga diskusija, ļoti vietā un laikā. Valdība ir iepriekš pieņēmus lēmumu par to, ka Latvijā ir nepieciešams savs sašķidrinātās dabas gāzes termināls, un valdība ir iesākusi procedūru, kur var piedalīties privāti komersanti, viņi arī piedalās, un valdība ir ziņojusi, ka līdz 31. augustam lems par to, kāds tad būtu tālākais ceļš, un es varu no savas puses paust gandarījumu, šodien izskanēju šo ziņu, faktiski iezīmētais kalendārs rāda to, ka šāds lēmums valdībā nākamnedēļ varētu tapt pieņemts. Visi nepieciešamā dokumentācija ministrijām ir saņemta, viņi var veikt attiecīgi dokumentu sagatavošanu un politisku lēmumu par to, ka vai un kurš no, vai arī varbūt abi iesniegtie projekti turpina savu virzību, valdībai būs iespēja pieņemt. Mēs no attīstībai par pusi noteikti sekosim līdz šī projekta attīstībai. Ir ļoti svarīgi, lai nākamajā ziemā mēs varam rēķināties ar apkurē nepieciešamās gāzes pieejamību. Bez sava termināla mēs esam diezgan augsta riska zonā. Jāsaprot, ka Igaunijas termināls, Paldiski termināls ir pagaidu termināls. Faktiski viņš perspektīvā tur neatradīsies. Tas ir projekts, kas pamatā atradīsies Somijā un apkalpos Somijas daudz lielākās vajadzības pēc dabas gāzes. Bet Baltijas valstīs tā jauda, kas ir pieejama no Klēpājas termināla, nevar nodrošināt visas nepieciešamās gāzes vajadzības, īpaši tāpēc, ka Latvijas Saeima jau ir lēmusi, ka turpmāk ar nākamo gadu mēs vairs gāzi no Krievijas neiegādāsimies vispār. Un šādos apstākļos
savu terminālu būvniecību ir racionāls lēmums, ekonomiski pamatots. Protams, ir jāizvēlās pieeja, kas ir vislabākā ekonomiski no drošības viedokļa, un es ļoti ceru, ka ministrs kabinets nākamdēļ šādu lēmumu pieņems. Paldies! Es paldies atgādinājums, aicinājums mediju pārstāvjiem. Ja jums jautājumi, lūdzu celiet rokas un lūdzu vārds Saeimas Nacionālās apvienības frakcijas priekšsēdētāja vietniekam Jānim Dombrovam. Jā, pēc 18. laikam piekojās teikt labvakar, un es tad vēlētos galvenokārt izcelt šo jautājumu par agresoru valsts pilsoņiem, kuri uzturās Latvijas Republikā. Tā tik tiešām nav normāla situācija, ka karam turpinoties teju pusgadu ir vesela virkne Krievijas pilsoņu, kuri kvēlu atbalsta gan Putinu, gan viņa realizēto politiku. Skaidrs, ka bez šī atbalsta karš nebūtu turpinājies tik ilgi, kā tas ir līdz šim. Un mēs redzam, ka arī daudz viet ir arī redzamas Krievijas patriotu dažādas aktivitātes gan pret Ukraiņu bēgļiem, gan pret attiecīgajām Eiropas valstīm, kuras ir pieņēmuši pie sevīm šos Krievijas pilsoņus. Latvija šai ziņā ir rīkojusies stingrāk nekā daudz cits valsts. Turisma vīzas nav izsniegtas jau te no pirmajām kara dienām, bet ir jāiet vēl soļus uz priekšu, tātad ministra kabineta kompetencē paliks turpmākie lēmumi par vīzu izsniegšanu, un šis apjoms noteikti būs vēl vairāk sašaurināts, kuri būs tiesīgi saņemt vīzas attiecībā par termiņu uzturēšanās atļaujām Krievijas pilsoņiem. Tātad jaunas un atjauninot šīs termiņu uzturēšanās atļaujas nebūs iespējams, izņemot atsevišķos gadījumos, kuri būs paredzēti likumā, un savā ziņā līdzīgi būs attiecībā uz patstāvīgajām uzturēšanās atļaujām. Vēl šobrīd saglabājās diskusija par to, ko Nacionālā apvienība uzskata, ka būtu laiks īstenot revīziju attiecībā uz tiem, kas ir jau šobrīd saņēmuši šīs patstāvīgās uzturēšanās atļaujas. Pārsvarā tie ir Latvijas nepilsoņi, kuri bez nekādām padziļinātākām pārbaudēm ir saņēmuši tiesības patstāvīgi uzturēties Latvijā, lai gan varbūt daudzos gadījumos arī nav vairs īsti pamatojums, kāpēc viņiem būtu jāturpina dzīvot Latvijā. Tie ir tomēr cits valsts pilsoņi, šai gadījumā agresori valsts pilsoņi. Ja viņi vēlās savu lojalitāti saglabāt pret Krievijas federāciju, nu tad to vislabāk ir darīt, protams, tajā valstī, kuras pilsoņi viņi ir. Protams, mēs pārnājam arī vairākus cits jautājumus, bet nu, īpaši es vēlējos izcelt šo. Paldies! Lies paldies! Ir pienācis laiks žurnālistu jautājumiem. Aicinājums mediju pārstāvjiem vienā reizē uzdot vienu jautājumu un norādīt, kam tas tiek adresēts. Un lūdzu saucējumiem, lūdzu vārds pirmajam jautājumam, Aināram no Leta. Sveicināti, paldies. Jautājums gan Kariņa kungam, gan Feldmana kungam saistībā ar pedagogu gaidāmo streiku, to iespēju, ka viņi streikos septembra otrajā pusē. Vai tur ir paredzēts kādas sarunas, vai varbūt jau ir iezīmējies kaut kāds kompromiss variants, kas varētu ļaut tomēr šajā sarunās ar pedagogu arotbiedrību izvairīties no šī streika? Paldies. Paldies par jautājumu. Vispirms es vēlos atgādināt, ka mana valdība šajos pēdējos 4 gados ir turējusies pie visiem solījumiem pedagogiem, gadu pēc gada palielinot pedagogu algas apsolīto grafiku apjomā. Un līdzīgi pieņemot šī gada budžetu, arī uz priekšu tas tiek turpināts. Tātad līdz šim mana valdība ir turējusies pie pilnīgi visiem solījumiem, par ko ir panākta agrāka vienošanās ar pedagogu arotbiedrībām. Es arī ļoti labi izprotu, ka neskatoties uz šo faktu, atsevišķiem pedagogiem var būt dažādas bažas un neskaidrības, kas varbūt saistās ar jauno
algas pārvaldes reformu modeli, ar skolu tīklu pārveidošanu vai optimizāciju, es arī izprostu, ka pedagogiem tik tiešām var būt pamatotas bažas vai neskaidrības par to, kas tiks sagaidīts tagad šajā skolas gadā un uz priekšu. Šajā sakarē šorīt tikos ar mūsu izglītības ministru Muižnieca kundzi, mums bija ļoti laba saruna, kur es sapratu viens, mūsu izglītības ministri ir pilnībā atvērta sarunām ar pedagogu arotbiedrību. Es esmu pārliecināts, ka ja no abām pusēm pieiet ar vēsu prātu un tiešām uzskat lietas pēc būtības, cenšoties drusku atkāpties no fakta, ka mēs esam priekšvēlēšana ciklā, kad var atrast arī apusēji izdevīgu kompromisu un risinājumu. Es pilnībā atbalstu savu izglītības ministru Muižnieca kundzi šajā ziņā. Es esmu pārliecināts, ka viņi tiek tiešām ir tendēt un orientēt uz risinājumu atrašanu. Es ļoti ceru, ka viņas sarunas ar skolotāju arotbiedrībām būtu auglīgas, ņemot vērā ģeopolitisko situāciju, kur mēs šobrīd atrodamies, ka ir Krievijas veiktais karš Ukrainā, ka mums šobrīd ir lieli izaicinājumi drošības ziņā, energoapgādes ziņā, iedzīvotāju un uzņēmēju atbalsta ziņā. Es domāju, ka tas, kas mums nevienam šobrīd nav vajadzīgi, ir jebkāda veida mūsu valsts iekšējā destabilizācija. Un es ļoti ceru, ka neviens uz šādu soli nav iecerējis un nevirzās. Bet mana valdība un konkrēti Muižnieca kundze kā atbildīgā izglītības ministra darīs visu, lai atrast kopīgu valodu ar pedagogu arotbiedrībām. Es pats būdams arī saprotošs, kad ir, protams, kā vienmēr, pamatotas bažas, kuras ir nepieciešams arī kliedēt. Paldies. No savas puses varu teikt, ka izglītības zinātnes ministra Anita Muižnieca ir pilnībā atvērta komunikācijai, kā arī bijusi jau pirms tam ar izglītības un zinātnes darbinieku arotbiedrību, tās pārstāvjiem. Šajā konkrētajā situācijā, kad ir pieteikts streiks, atbilstoši tiesiskiem regulējumiem, ir arī noteikta kārtība, kā tiek risināti šie jautājumi. Un saprotams, ka tad arī tīri no šī normatīvā regulējuma ir atkarīgs, ka tiek veidota izlīguma komiteja, kurā tad no pusēm piedalās pušu pārstāvi un pārrunā jau konkrētus iespējamus kompromisa scenārijus. Nu, man jāatgādina, ka kompromiss, protams, jebkurā gadījumā un īpaši svarīgi ir šajā laikā, kad valsts neatrodās pašā vieglākajā periodā un arī ņemot vairāk kaut vai ģeopolitiskos apstākļus, ir jāizprot, ka kompromiss nozīmē piekāpšanos no abām pusēm. Un ar šādu domu prātā es ceru, ka arī šī sadarbība, komunikācija starp arotbiedrību un izglītības politikas veidotāju arī notiks. Ir, protams, arī vēl cits šie jautājumi, kas ir atvērti piesakots reiķi, kur ir ļoti plaša diapazona, ja tā varētu teikt. Ir jautājumi gan pēc tāda praktiskas dabas jautājumi varētu tikt apspriest. Protams, ir arī fiskālas dabas jautājumi šeit, kas ir apspriežami, bet ir jāatgādina, ka ir arī Latvijā tiesiskais regulējums par to, kā vēlēšanu gadā tiek gatavots nākamā gada budžets. Un šajā gadījumā jebkuras aktivitātes, jebkuri kompromisi, kas varētu tikt sasniegti, tie nekādā gadījumā nedrīkst būt potenciāli pretiesiski un tiem jābūt atbilstošiem gan esošiem tiesiskiem regulējumam attiecībā uz fiskālo plānošanu valstī, gan tiem ir jābūt īstenā kompromisa garā sasniegtiem. Paldies! Es paldies un uz vārds jautājumam Iļjam no Latvijas televīzijas. Labdien, mans jautājums ir premjeram Krišjānam Kariņam. Vairāk nekā 4 mēnešus atpakaļ bija pieņemts lēmums, tāds konceptuāls sadarbības padomē par gāzes termināļu būvniecību.
Šodien tas arī, kā jau vairāk ir pateikuši, tika apspiests šodien sadarbības padomē. Nu, tad es gribētu jautāt, kāpēc tik ilgi nav pieņemts lēmums par to, kuru no šiem diviem projektiem virsīt. Nu, tad es gribētu, lai jūs un iespējams arī citi koalīcijas partneri pastāstītu, kādi ir tie tagad būtiskākie šķēršļi. Paldies jums. Paldies par jautājumu. Tik tiešām ļoti aktuāla tēma. Mēs valdībā pirms kāda laiciņa politiski lēmām, ka mums šajā virzienā ir jāvirzas, un uzdevu ekonomikas ministrijai izanalizēt un nākt ar savu priekšlikumu. Tai skaitā bija nepieciešams, ka mūsu drošības iestādes apskatīt situāciju arī no sava viedokļa un redzes punkta, un mēs šodien vienojamies un plānojam, ka jaunedēļ valdībā mēs šo jautājumu skatīsim, ka ekonomikas ministrijai būs jau sagatavots redzējums un piedāvājums, kā mēs ar šo varam virzīties uz priekšu. Paldies. Paldies, vai būs papildus komentāri pie šī jautājuma? Saprotu, ka nē. Paldies. Un nākamais jautājums lūdzu vārds Sergejam no RUS LSM LV. Labdien, man es gribu paturpināt to pašu tēmu, bet jautājums Feldmeja kungam, vai jūsu partija turpina uzstāt uz to, ka terminālu jobu vai uzņēmumam LNG, skulta LNG terminālu, un sapratu, ka lieta ir arī piesaistīts neatkarīgais eksperts, PricewaterhouseCoopers, ko jūs darīsiet, kad būs jūsu rīcība, ja tas eksperts izlēms par labu citam pretendentam? Nu, šobrīd manā rīcībā nav informācija par to, ko minētais ārpakalpojums sniedzējs, kādu informāciju ir sniedzis ekonomikas ministrijai, un iespējams arī kāds cits iestādes varbūt ir snieguši informāciju. Tas ir tieši izpildvaras jautājums. Es saprotu, ka ekonomikas ministrija vēl gatavo tikai dokumentus, kas varētu nonākt apritē, un tā skaitā arī, ar kuriem es varētu vai konservatīvi varētu iepazīties. Jebkurā gadījumā ir pilnīgi skaidrs, ka termināls Latvijai ir nepieciešams. Tas ir vienkārši tiešām nu, racionāls lēmums. Un mums, es ceru, ka arī valdībā šis lēmums varētu tikt pieņemts, kā jau teicu, nākamajā nedēļā. Nu, vismaz par to kaut kā pateikt konceptuāli, jā, un iezīmēt pilnīgi skaidru to ceļa karti, kā mēs nonākam līdz enerģētiskai neatkarībā šajā gadījumā runājot par gāzi. Man ir prieks attiecībā uz skultas projektu, ka tas tajā ir, tas ir kļuvis tātad par vienu investoru bagātāks, arī nacionālā kapitāla uzņēmums virši ir iesaistījies šajā projektā. Man gan nav zināms nekādas detaļas, bet es priecājos, ka uzņēmums, kur akcijas tiek kotētas biržā, ir izrādījis interesi un saskata šeit arī saimniecisku interesi. Un tas liecina, protams, par labu šim projektam. Ar otru projektu, par otru projektu runāt, man vienkārši arī trūkst informācijas, nu tikai tik, cik, ka tas atrodas blakus bīstamajam minerālu mēslu terminālam. Paldies. Jūs paldies šobrīd. Vairāk roku nav. Līdz ar to es saku lielu paldies visiem preses konferences dalībniekiem, arī žurnālistiem. Paldies, kolēģi, un ar šo arī paziņoju, ka preses konferences ir noslēgusies. Vislabāk, līdz nākamajai reizei.